Aliņš. Tu esi krastā, nākošais krastā gājies. Tā? Tā? Un taču tur ir Aliņš. Ir jau Aliņš, būs 50 klāt. Neviens nevilka izmēļ. Uz rotas jāmaidrs, jā. Nu? Reiktu šitiem. Tā, tā, nu? Pagaidi, Alva, nekur neskrīt. Kuri? Pagaidi, šeit nesot savā. Vot tur tu labāk tā nepār, nekā. Man tik piesiegs. Nu? Es domāju, ka tā pabāk tur kaut kur. Tu vari uzkāpt uz tāliņu, es domāju. Nē, es nezinu. Bra! Klaus uz ledu. Atrakcija. Sniega lācis. Ledus varā. Evo, vecīt uzmanies, viņš ir noledojis viskas. Un uz trīs, ja? Viens. Paņemu. Viens. Divi. Brīstam. Kā tu viņu atpazīt savu sarīju? Tā viņš nos pēc sapsums atpazīt. Ir, ja? Ir, ja? Ūdens tur ir. O, tu? Nu, pagriezieties, pasakiet tagad publikai visu to visu pārējo. Pēc pelvis ļoti labi. Labi. Prātīgi. Prātīgi, prātīgi, prātīgi. Te nemaz nav dzīvs. Te nemaz nav dzīvs. Man līdz... Man līdz... Man līdz aug. Aha. Da tomēr pirmo reizi šogad Santa ir uzkāpts uz ledu. Bet tad ir izskatījums, nenormāli. Tad tad piepīkstāt. Jā, pārst tā kā visi kārtībā. Varam doties. Aiziet! Jā, tu, jā, šeit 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 šeit